Šķiet, Latvijā nav tāda autobraucēja, kurš nebūtu sūkstījies par slikto ceļu stāvokli. Turklāt parasti tieši pavasarī uz brauktuvēm pavaras visbēdīgākā aina, jo visas ziemas garumā tās pārcietušas straujas temperatūras maiņas, ledus, sniegu, preclīdes līdzekļus un mitrumu. Par to, kā ceļi šogad tiks labot, jautāsim uzņēmumu Latvijas valsts ceļu valdes priekšsādātājiem Jānim Langem. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Langes kungs, kāds šobrīd ir stāvoklis kopumā uz Latvijas ceļiem? Nu, ja mēs skatāmies kopumā, tad tīri tehniski analizējot, mēs redzam, ka vairāk kā puse valsts autoceļa ir tādā stāvoklī, ka prasās nekavējoša rekonstrukcija. Un pavasars katru gadu ir raksturīgs ar to, ka šiem ceļiem, kur šī rekonstrukcija nepieciešama, veidojas pastiprināta bedrītes, avārijas bedres, un tātad ceļi arī pārmetrinās. Mēs uz daudziem ceļiem liekam zīmes, kas ierobežo masu. Pārvietoties un, protams, visai nepacietību gaidam piemērots laika apstākļus, lai varētu uzsākt gan avārijas bedrīšu remonta darbus, gan arī rekonstrukcijas darbus uz Kuri šiem ceļiem. Kuri ceļi ir viskritiskākajā stāvoklī? Mēs katru gadu novērtējam visu ceļu tehnisko stāvokli, un, ja jāskatās no galvenajiem ceļiem, tad, protams, sliktākajā stāvoklī ir ceļš no Daugavpils uz Lietuvas robežu. No reģionāliem ceļiem tas ir ceļš no Vecumniekiem uz Neretu, un, protams, slavenais P30 arī, kas ir CS Vecpiebalga ceļš. Ja pusei ceļu ir nepieciešams remonta, vai tiešām visa šī puse arī tiks remontēta? Vai līdzekļi pietiks? Nē, mēs šogad strādāsim aptuveni 1000 km valsts autoceļu. Ja mums ir 20 000 km, tad mums ir jāstrādā katru gadu vismaz 1000 km autoceļu, lai mēs spētu 20 gadu laikā visu ceļu sakārtot. Diemžēl pēdējo 20 gadu laikā šis laikā neatjaunoto ceļu īpatsvars ir bijis daudz lielāks. Mēs neesam spējuši šo nulles punktu sasniegt. Paldies Dievam, ka mēs pagājušajā gadā un šajā gadā sākam tuvoties šim punktam, bet mēs vēl neesam sasnieguši tā saukto ilgtspējas punktu, ka mēs atjaunojam vairāk nekā katru gadu nolietojas. Cik patiesis ir tas apgalvojums, ka ceļi sabrūk ātrāk nekā mēs tos atjaunojam? Šobrīd tātad arī pie šiem apjomiem. Es varu teikt tā, ka kopumā situācija uz galvenajiem ceļiem un reģionālajiem ceļiem sāk uzlaboties. Ja, bet situācija pasliktinās uz valsts vietējiem ceļiem, kas ir 12 000 km. Jā, tā ir taisnība, ka uz šiem ceļiem situācija pasliktinās. Tātad ceļi kopumā Latvijā, kā jūs teikt, vai sabrūk ātrāk nekā ja mēs skatāmies kopumā, jā, tad mēs vēl neesam sasnieguši ilgtspējas punktu, ka mēs atjaunojam vairāk nekā katru gadu nolietojas, bet mēs šim punktam tuvojamies. Kad mēs varētu to punktu sasniegt? Nu, ja finansējums turpinās pieaugt tādā pašā apmērā kā katru gadu, tad tuvāko gadu laikā mēs to noteikti sasniegsim. Runājot par remontdarbiem, cik lielā apjomā jau varbūt tie ir sākušies nodalīt droši vien ar tos bedrīšu remontdarbus un kopējo pilnmērogu atjaunošanu? Kā tas notiek? Šobrīd ir sākti darbus sešiem objektiem, un, protams, būvnieki gaida piemērotas laika apstākļus, un es domāju, ka masveidā šie darbi sāksies pēc Lieldienas svētkiem, tātad aprīļa pirmā, otrā nedēļa, kad jau sāksies uz nākamajiem objektiem jau satiksmes ierobežojumi un remontdarbi. Tad autovadītāji var principā sagaidīt, ka pēc lieldienām šur tur jau parādīsies ierobežojumi. Jā, uz galvenajiem ceļiem, uz reģionāliem ceļiem tātad būs zīmes, un arī mūsu mājaslapā varēs iepazīties ar šiem remontdarbu posmiem un saulēcīgi jau ieplānot varbūt tās papildus laiku vai apbraucamo ceļu, lai izvairītos no satiksmes sastrēgumiem. Vai šogad ceļu remontiem tiks kādas jaunas tehnoloģijas pielietotas? Principā mēs katru gadu ieguldam lielus līdzekļus mūsu autoceļu kompetences centrā, lai kontrolētu to, kādā veidā tātad uzņēmēji veica savus darbus. Un arī šajā gadā mēs ieguldīsim tātad papildus iekārtās, lai noteikti grunts mitrumu, lai upšanas iekārtas uzlabotu. Katru gadu mēs strādājam kopā ar nozari, lai pētītu tehnoloģijas, kas būtu piemērotākas Latvijas apstākļiem. Un nu, tas ir nepārtraukts process, kurā mēs nepārtraukti pilnveidojamies. Kāda ir tā bedrīšu remontēšanas tehnoloģija? Cik tā ir efektīva un cik efektīva mēs to lietām? Bieži vien autovadītāji saka, ka aizlāp un pēc divām nedēļām jau atkal bedra klāt. Nu, šis ir tas laiks līdz aprīļa vidum, apmēram, kad, kamēr nav pieejams šī saistila, ka mēs strādājam ar augstu asfaltu, tā saucamā. Nu, tas ir domāts tikai tādēļ, lai aizlāpītu šo avārijas bedri. Šiem darbiem, diemžēl, nekādas garantijas laiks nav iespējams. Viņš ir domāts tikai tāpēc, lai lokāli novērš šo problēmu, ka autovadītājs var iebraukt bedrē un saplēst savu mašīnu vai riepu. Un tāpēc pēc būtības tās ir cīņas ar sekām. Ja, cēlons ir laikā neveiktie remontdarbi un, protams, visos šajos posmos, kur šīs bedres veidojās, ir nepieciešami jau pamatīgāk un fundamentālāk darbi. Toties vasarā atkal notiek tā ceļu frēzēšana, tā ir nopietnā tehnoloģija. Jā, tā jau vai periodiska atjaunošana, vai arī rekonstrukcija, un tad jau tas ir darbs, kuram var dot garantiju, kuram mēs prasam garantiju un kuram mēs sakojam ļoti nopietni līdz. Kādas ir šīs garantijas, teiksim, izpildes prasības un cik veiksmīgi ir šī lāpīšanas tehnoloģija, kā jūs raksturojat? Bedrītēm, pa bedrīšu. Jā, tā nopietnā. Jā,
bedrītēm, protams, bedrīšu lāpīšana, tas ir viens, kur mēs tad strādājam tiem posmiem, kas ir sabrukuši, bet kopumā tur, kur mēs veicam rekonstrukciju, mēs prasam 5 gadu garantiju. Tātad, ja 5 gadu laikā ir rodas kaut kādas problēmas, tad uzņēmējiem par saviem līdzekļiem šīs problēmas ir jānovērš. Kāda ir tā prioritāšu sistēma, pēc kuras tiek izvēlēti ceļi remontam? Pirmais, ko mēs skatāmies, protams, ir satiksmes intensitāte. Tāpēc arī, nu, var teikt, visvairāk darba notiek uz valsts galvenajiem autoceļiem, uz tiem ceļu posmiem, kur tad visvairāk sabiedrībai tiek, nu, ir nepieciešama mobilitāte. Pēc tam mēs skatāmies, protams, tautsaimniecības nozīmi un sociāli-ekonomisko nozīmi, tātad gan skolas, gan uzņēmējdarbība, un pēc tā arī tiek noteikts prioritāšu saraksts. Cik liels ir finansējums, kas šogad atvēlēts ceļu remontam? Kopumā šogad būs pieejams finansējums aptuveni 250 miljonu eiro, no kura kapitāla ieguldījuma tieši rekonstrukcija un periodiska atjaunošana ir aptuveni 180 miljonu eiro. Vai tas ir pietiekams finansējums? Nē, tas nav pietiekams finansējums. Pēc mūsu aprēķiniem būtu nepieciešama aptuveni 400 miljonu eiro. Ja? 400 miljonu eiro. Aptuveni 400 miljonu eiro, lai tad mēs spētu atjaunot gan tiltus, gan ceļus nepieciešamajā apjomā. Tad šobrīd tātad finansējums, kā sakat, ir nepietiekams. Šobrīd jā, mēs vēl neesam sasnieguši to nepieciešamo finansējumu. Bet ir pozitīva tendence? Pēdējie 5 gadi finansējums katru gadu ir pieaudzis. Šobrīd arī redzam karti uz ekrāna par plānotajiem darbiem. Pastāstiet, lūdzu. Nu, šajā kartē var redzēt, protams, ka vislielākie darbi notiks uz Liepājas šosejas. Šajā gadā būs vairāk posmu, vairāk kā 50 km garumā. Nu, var redzēt arī, tātad notiks, principā uz visiem galvenajiem ceļiem notiks darbi. Jā, tāpat tās no Liepājas uz Lietuvas robežu šobrīd norisinās iepirkuma procedūra. Jā. Tātad gada... krāsu sadalījums, tas ir finansējuma avots? Tas ir finansējuma avots. Tātad kura? Var redzēt, kas pieņemsim zaļā krāsa, tas ir kohēzijas fonda objekti. Jā, var redzēt, tātad tie ir, kur finansē Eiropas Savienība. Tālāk sarkanā krāsā var redzēt tie posmi uz reģionālajiem ceļiem, kur finansē Eiropas Reģionāla attīstības fonda līdzekļu ietvaros, un tālāk ir tādā brungarā krāsā tie ir objekti, kas tātad tiek finansēti par valsts budžeta līdzekļiem. Un kā jau es teicu, mēs šogad strādāsim uz nedaudz vairāk kā 1000 km valsts autoceļu. Un, protams, lielākie remonti notiks uz galvenajiem ceļiem, kā es teicu, Liepājas šosei, Siguldas šosei, tālāk Ainaži, Salacgrīva Ainaži, Jelgavas šosei līdz Lietuvas robežai, Daugavpils Rēzekne, Daugavpils Lietuvas robeža, no Jēkabpils uz Rēzekni, no Rēzeknes uz Ludzu. Tā kā es esmu pārliecināts, ka visi autovadītāji noteikti sajūtīs to, ka remontdarbi notiek. Jūs sakāt 180 miljoni, cik liela daļa no tā ir Eiropas finansējums? Vairāk kā 100 miljoni eiro Eiropas Savienības finansējums. Par laimi mums ir šī Eiropas nauda, jo tā ir vairāk nekā pusi no mūsu ceļu. Šobrīd kapitāla ieguldījumos tiek ieguldīta vairāk kā pusi tieši Eiropas Savienības līdzekļi. Vēl runājot par ceļiem un ceļu situāciju, Kandavas Sabils posmā bija zemes nogrūms rudenī. Kāda tur šobrīd ir situācija? Situācija joprojām ir sarežģīta. Mēs bijām domājuši janvāra mēnesī atklāt šo posmu satiksmei pa grāntas segumu, bet diemžēl konstatējām, ka nu, tā saucamais noslīdenis turpinās, un tādēļ ir veikti papildus projektēšanas darbi. Un tuvākajā laikā tiks tātad uzsākt atjaunot darbu šajā posmā, un mēs ceram, ka līdz maija, jūnija mēnešiem šie darbi tiks pabeigti, lai mēs varētu atvērt šo posmu satiksmē. Bet jāsaka, ka šis ir viens no inženieru tehniski pēdējo gadu sarežģītākajiem objektiem, kas mums ir bijis. Kopumā runājot par garantijām, mēs jau runājam par tām garantijām, kas ir saistītas ar bedrīšu remontu, bet kādas ir garantijas uz kapitālo ceļu atjaunošanu? Kā ir mainījusies šī garantijas sistēma, jo arī šajā gadījumā bieži vien dzirdam autovadītāju sūkstīšanos par to, ka šo ceļu taču tikko atjaunoja, bet nu jau atkal sākās problēmas. Es principā arī runāju tieši par rekonstrukcijas objektiem. Ja agrāk tie bija 2 gadi, tad mēs paaugstinājām uz 5 gadiem. Un šobrīd 5 gadu garantijas laiks ir visos objektos, tad, kur tiek veikta šī rekonstrukcija. Mūsu rīcībā ir nopietnas testēšanas iekārtas, tas pats grunts penetrācijas radars, kur mēs braucam, redzam to, kādi slāņi ir izbūvēti, kādos biezumos veicam upšanas darbus, jā, lai pārbaudītu to, vai materiāli atbilst tam, kas ir noteikts specifikācijās un tehniskajā projektā. Un tikai tad, mēs 100% esam pārliecināti par to, ka viss atbilst, objekts tiek pieņemts eksploatācijā un viņam sāks garantijas laiks. Tātad šoferīši var būt droši, ka braucot pa ceļu un redzot, ka vienalga, vai tā bijusi profesionāli salabota bedre vai arī visa ceļa rekonstrukcija,
korupciju, ja redz, ka tuvāko 5 gadu laikā tur ir problēmas, tad ir skaidrs, ka mūsu nodokļu maksātāja nauda tur ieguldīt netiks, lai to atjaunotu. Es gribu vēl vairāk aicināt visus autovadītājus gan mūsu Twitter kontā Latvijas valsts ceļu, gan arī pa bezmaksas tālrunu, kas ir 8555, caur diennakti var ziņot par visiem gadījumiem vai aizdomām, kur autovadītājiem liekas, ka kaut kas nav kārtībā, vai materiāls ir neatbilstošs, vai ir kaut kādas garantijas problēmas. Ziņojiet, un mēs noteikti reaģēsim un informēsim sabiedrību par atvieglotāko saiti. Vai ceļu būvnieki pēdējos gados ir kļuvuši tādi tā kā bailīgāki, ja tā var teikt? Es domāju, pagājušā gada laikā mēs esam veikuši vairāk kā 16,000 pārbaudes, un es domāju, pavisam noteikti viss ir kļuvuši tramīgāki un saprot, ka ja kāds atļausies kaut ko būvēt vai ieguldīt nepareizu materiālu, tas neatmaksāsies. Tas gluži vienkārši ekonomiski nav izdevīgi. Ja, jo mēs to noteikti konstatēsim un par saviem līdzekļiem tas būs jānovērš. Un vēlreiz atkārtosim to šo te tālrunu, pa kuru var ziņot. 8555.